Savarbībā ar William Hill. Man liekas, ka jūs tur tādi esat tādi pikanti čalīši, jā? Tu kurls esi talantīgs? Kurš ir stulps? Man te brīdī paskaidro visu dzīvi garā. Kā pārā no tā skapja? Kā pārā? Es vairākas reizes gribēju pienākt klāt un Valdim pateikt paldies. Tas ir pārsteigums? Nē. Tikai neliesiet mūsu skolas programmā. Mēs esam bišķiņu apreibuši. Naglas. O! Un aizbrauc! Mīļie mani, mūsu klausītāji, skatītāji, DiCaprio saņēma Oskaru par to, ka viņš nospēlēja lomu filmā Izdzīvotājs. Es domāju, es esmu saņēmis ne tikai Oskaru, arī Kristapu. Man ir 250 epizodes kopā ar to, ar kuru visi nav izdzīvojuši. Daži viņi pametuši, daži no viņi ir aizbēguši. Es vēl esmu šeit, dāmas kungs, ģenerāļa Buļa Naglas 250. epizode, un man ir tas gods pieteikt šīs idejas autoru. Valdi, ģenerāli Valter. Pirmā reize, tu man nosauc 250. reizē vārdu un uzvārdu. Prieks. Andri, es zinu vienu lietu, ka tu mīli dzeju. Mēs tev uzdevām, ka tu mums lasīs dzeju. Nu? Bet izdarīšu es to. Tu klausies, jā? Es ilgi domāju, bet... Gatavs? Jā. Ok. Ģenerāls AI. Specveltījums ģenerāļa un buļa 250. epizodei. Speciāli Andrim. Smejoties caur laikiem. Tik skaļi kā dzintars krīt, kad ģenerāls smejas, bulis atbild un atbalsis ēterā nebeidz. Kur vārdi ir spēks un smiekli dziedājums. Tie stāsta par draudzību kā bezgalīgs ceļojums. Šis ir svētku laiks, kad svinam mēs kopā 250 reizes laime, kas tapa. Stāsti plūst kā upes, viedi un dziļi, simtiem epizožu sirds ritmā tik silti. Viss? Jā. Es drīkstu teikt tagad, ja tu tagad man nokrist ceļos un prasīt, precam, es teiktu jā. Bet man tevi parāds. Bet tas ir pārsteigums? Tas ir pārsteigums. Vienu paskatīju. Bet tagad, miļie mūsu klausītājiem, skatītāji, man ir pārsteigums Evitai, jo Evita reiz mēnesī pie mums šeit, un dažreiz tevi grūti izšķir šos te vaiprātīgos. Es to nopirku taurīt. Uzdānāšu. Un tā, kad tev liekas, ka līdz kaklam, tu liekas dar šādā. Mēs abi aizvaramies. Tas nav viss. Reiz kādā no Twittera asprātībām kāds ģenerāli nosauc pa klaunu. Tev klauna deguns. Bet, lai nebūtu tā, ka tu esi vienīgais klauns, jo es vienmēr esmu blakus tev. Man paika lielais deguns. Jā, tas nekas. Es vienmēr būšu solidarizējies ar tevi, arī es būšu klauns. Ja tu esi klauns, nu tad mums jābūt diviem klauniem. No. Ik pa brīdim būs tik labi izskaties. Tā divi klauni studijā. Mutsausa. Un tā teikt Mutsausa, paldies kafijas bankai. Šodien mums ir ledus te, kā kafija. Bišķi augstā kafija, jā. Jā, noņem noskanē. Jā, nevarēs uz... Tā kā paldies kafijas Bet bankai. Šis būs ļoti īpašs raidījums, jo Naglas dosim vēlāk. Ja kāds no mums ir klauns, tad noteikti pasaka, tu esi klauns, mēs liekam uzreiz. Es esi jā, klauns. Uzreiz. Jā, bet ja tev tiešām apnīk tas, ko mēs sakām, spied. Šodien Naglas nebūs, bet būs... Tautas jautājumi, ko ģenerāls nedēļas laikā ir uzdevis, un mēs apskatīsim šīs atbildes. Dažas būs no mūsu leģendām jau, kas piedalās, dažas būs jaunas, jo ticiet man 250 raidījumi nebūtu iespējami, ja nebūtu jūsu mīļā skatītāji. Tāpēc mēs to visu veltam tikai vienīgi jums. Paldies, ka jūs esat jau mums tie, kas esat. Mazāk jūs nekļūstat, vairāk kļūstat lēni. Pēc mēs paņēmām Evitu. Dar, ko varu, jā. Levit, piesaka, lūdzu. Piesaka, pirmā nagla, un sāksim par sevi priecāties. Zelta nagla. Kas būtu jāizdara ģenerālim un bulim, lai jūs paši sviedotu zelta naglu? Wow. Nu, ko tauta runā? Tauta saka patiesību, jo tauta nemelo. Nu, skatāmies. Mistars futbols, paldies, tā ir leģenda. Mums tiešām, mēs esam pat laimīgi, ka tu mums esi.
Jā, es izrādu Nacionālā teātrī ar Znarokdaunu. Labi, ka ne Dailest. Bet tieši nacionālajā. Bet kādā teātrī? Jā, nacionālā. Jā. Nacionālā izlase vispārējais. Tā kā, ne, klasika. Šis varētu būt labs, šis varētu būt labs. Tā, Gatis Upesleja. Gača, es tev zinu, mēs kopā futeni spēlējām. Ģenerālim jāļauj Bulim pabeigt teikumu nepārtraukt ļoti labi. To esam dzirdu man bieži. Saka, tu jau nekad nevar paspēt pateikt, tāpēc, ka ģenerāls saka. Mēs mācāmies, bet nu Gači pateikšu godīgi nav viegli jādod vecākajiem iespēju izteikties, viņš jau pēc tam klusē, ka mēs beidzam raidījumu. Viņš varbūt visu nedēļu klusē un beidzot viņam ir iespēja vienkārši šaut ārā visu, kas ir sakrājies. Ejam tālāk, tātad Mārtiņš Zelčs, Jānoda kopīgs raidījums ar Oji Mairi Brīd, Jāni Kalini, Aleksandru Kuļinko. Tavs komentārs. Jā, es teikšu tā, nu, tagad iedomājies, visi trīs te sēž, ja? vai es kopā. Kā mēs iesākt, Andri? Kā mēs iesākt es sarunu? Šajā raidījumā neesmu es. Es šajā raidījumā neesmu es, bet šie ir ļoti labi varianti. Tā. Jā, uztais spāļu bazara epizodu. Starp citu. Tu esi bijis spāļu bazara. Es esmu bijis pastāst, kā ir spāļu bazara. Jā. Pastāst, cik jūs dzērāt pāļu bazarā? Pastāst to. Tur man dzēra, tur man tika, tur man mūžam neapnika. Nu kā, tur nu, no sāc no 12 grādīgo līdz 56? Un tad izgāja vai neizgāja ārā? Kad beidz filmēt, tad es palūdu atvediet. Bet tur ir tā, ka nolūst arī un arī? Ne, tak, nu trakstojas, ne. Tik trakt nav, jā. Bet mūti atvarās tā. Bet mēs varētu? Jāni Krīvēn, un nesaukšu atbalstītājs viņu vārdā, jo man spirits nav vaini, jā. Uzaiciniet! Ģenerāls saka... Mēs trīs mūs. Mēs tikai kompānijām. Mums vajag kompāniju. Un ja jūs vēl slikt uzvedīsies, arī Gunter Pastlī. Ja kuņu mēs paņemsim, šis stāstīs, kā var tikt Latvijas hokeja izlasē. Šusts jāuztais, tas tikko tas bija. Jā. Tātad šis tas ir viss tā. Kur tev vislabāk patīk? Nu, nekur, paga. Kura nāgla tev? Paga, man nevis, kur es dotu. Jums jau prasīt, kas jums ir jāizdara, lai jūs dabūtu savu zelta nāglu. Tad, ko tu domā, kas būtu jāizdara? Manuprāt, man ir jums viens mazs pārsteigums. Man ir viens mazs pārsteigums, jo, manuprāt, 250 raidījumus vadīt, izdzīvot, nesakašķieties, neizšķirties. Es tev saku. Man jums ir dāvanas. Opā! Es jums esmu uzrakstījis īsta zelta naglas. Tā kā nav ko tur vairs censties, jūs tāpat esat godam nopelnījuši. Lūdzu! Paldies tev! Nu, tas kā, nu, kur šitāds? Nu, kur šitāds? Zelta, ja būs grūti laiki. Valdi. Ja būs grūti laiki. Atceries, ka... Varat laist uz Lombardu. Jā, es kādā brīdī. Kaut ko izcelsiet. Es kādā brīdī. Tā ir īsta zelta? Īsta zelta, jā. Es tev atveru. Ķer! Ārprāt, ne, nevar zelta mētā tev. Nu, baigi. Nu, kā zelta mētā nešķiet. Tu esi vienkārši... Visi. Visi. Fantastiski. Nu, labi, ka mēs... Pārsteigums. Mums te pārsteigumi galvā. Braucam tālāk, citādi mēs te priecājamies. Jā, braucam tālāk, jo mēs esam bišķiņu aprēbuši, un līdz ar to ir nākošā aprēbus viņa nāgalā. Kāds dzēriens mums piestāvētu? Kafijas banka. Prikā. Nu. Asiņainā mērī. Jā, to nezinu. Man tikai jautājums ir, kurš būtu asins, kurš būtu mērī. Jā, tas ir. Man atkal patika, jo man liekas, jūs visu laiku stāgājat tā pa asiņainā mērī. Asmeni, jā, un ikā laikam kādam iedarīt. Asiņainā mērī, jā. Precīzi. Es būtu gatavs ar Valdim nagas nolokāt. O? Lāču plēsīs kangaru spīdu un pat plēsēs. Šie tas ir labs. No. Kurš? Brunis Lundis. Jā, Bruni, paldies. Tas ir tavs radinieks, jā, Brunis. Jā, attāls. Vai Lundis. Bijušais radinieks, jā, bet... Man, tāds baigi attāls, vecs. Te pats var izvēlēties, ko tu gribi būt. Kas tu būtu kangars, kas būs spīdu un kurš būs plēsēs. Nu, spīdu mums ir skaidrs. Jā. Tagad es iet runas pa kangaru okay, un pat plēsēs. Akmeņš čērs, papīrīts, viens, divi, trīs. Es esmu kangars. Ar to arī apsveic. Tā, paldies. Mārtiņš. Pašbrūvēt kanža tieši tā, mums tā patīk. Kas dabīs, tas nav kaitīgs. Ģeņi buļevi. Ģeņi tā kā ražots buļi izlūtīšanas datums. Ģeņi buļevi, jā. Es tur lieto. Pašbrūvēt kanža. Es tur ražoju. Tu esi kādreiz kanža dzēri? Protams. Es vienreiz iedzēru un es teikšu, ka es vairāk nedzēršu. 72 grādi bija pa stipri. Vienreiz iedzēru un pateicu, dzēršu vēl. Man nav bail. Jā, zin, kā Armēnijā pārbaudīja kārtīgi kanžu, iemērts pirkstu un aizdedzi, ja deg, tad var dzert. Pirksts, ja? Jā. Tāpēc kanžai jādeg. Evitēja galvārds. Kāds mūsu dzēriens piestāvētu? Vienkārši jādzer ir. Piemēram. Vienkārši ir jādzer.
Nu, tā kā man sākotnējā versija man arī bija tāda asiņainā mērija. Man likās, ka jūs tur tāda esat tāda pikanta čalīša, jā. Pasaka, lūdzu, kanģa. Ka? Tāpēc, ka tur ir viss mans vārds – Anģa. Dzejoli sev ar jā. Kanģu un Anģu. Viss kā. Ja tu gribi iedzert kanģu, pasauc ciemos Anģu. Viss kārtībā, viss. Aleluja, mēs iedodam. Āmen. Jā. Tad Kanģa, Mārtiņš, paldies tev. Nu, tā teikt, tikko demokrātikas nobalsojumies. Par Kanģu. Par Kanģu. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai tic. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par Skaista spēli. William Hill LV. Vēsturiskā nagla. O, šis man patika. Ar kādiem vēsturiskiem personāžiem mēs varētu asociēties? Jūs, mēs? Nu, visi mēs. Tātad Ļoļeks un Boļeks. Ļoļeks un Boļeks. Es laikam, es Boļeks jau buju, bet labāk Boļeks nekā Ļoļeks. Neviens nav labi. Labi, ka nav Vaķnieks un Blatnieks. Gaujārds, paldies. A kurš būtu Vaķnieks un kurš būtu Blatnieks? Būtu Vaķnieks, būtu Blatnieks. Tu jau vairāk esi bijis, tev lielāk pieredzi. Jā, es esmu neko nevaru darīt. Jā, Gaujārdam paldies. Jānis, Ričards un Oskars Tirsā. Tas ir no, jā, tas no jaunā, tas ir jaunā seriāla. Jā, paldies. Nelūk tie viesi, ja nemaldos. Jā. Man, es varētu būt labi. Nelūk tā viesa. Paskaties, cik te nopietni. Šis bija ļoti labs. Jā. Beethovens un Mozarts, nu jā, kā klases pirmdienas mūzika, mūsu zausim viens kurls, otrs talantīgs. Jā. Tu kurls, es talantīgs. Es atočies kurls. Stulbs un vēl stulbāks. Nu, vecīt, kurš ir stulbs? Jā, nav problēma. Mēs abi esam stulbāks. Jā, mēs esam stulbs un stulbāks. Cit viens bija. Kurš ir stulbāks? Nu, ne, labāk, es stulbs, tu esi stulbāks. Jā. Bet, starp citu, bija viens arī ierakstījis. Tur bija, es biju Gandijs indiešu, tas gudrais. Tu biji arī kaut kas labs. Un tu biji māte Terēze. Jā, o, tas te pazūd, te parādās. Tas nebija māte Terēze. To jūs lūtās redzēsiet? Jā, tas bija baigi labs. Jā, tagad māte Terēze, kur pazūd ar māsām. Ar māsām kārtējā visi, bet iedomājies, es ka ieraudzīju to, ka tu esi māte Terēze, tad man pasaka, kā varētu asociēties ar māte Terēze, Evita? Nu, laist pa misijām. Neiespējamajām. Un šitas man patika. Laist pa misijām. Un kad daži jautā, kad Evita pazūd, kur viņi ir, tad viņi misijās. Nu jā, jo ja es neesmu, tad es neesmu. Svētceļojumā. Jā, nu mā Terēze. Jā, ja es neesmu, tad es neesmu. Ļoti labi. Ok, paldies par šiem. Tie bija ļoti ļaudīgi. Evitiņ, skatāmies, kas mums tālāk ir. Vaimanu nagla. Kādu politisko amatu Latvijā jūs ieteikt ieņemt ģenerāli valdi? Amieru uzņemties. Šīs te būtu jātājies. Satiksmes ministrs tomēr zināšanas izglītību atbilstoši. Nu, viņš ir kaut tur RTU. Nē, es esmu asfaltētājs. Kur tad ir tie autoceļi? Sūdi ir viņi. Latvijas ceļa uztaisīja. Zinot, kāda tagad satiksmes ministram ir problēmas, es domāju, ka ne pa kādu cenu. Tad nenovēlam Latvijas ceļiem valdi. Jā. Iesim tālāk, Madreks kaut kur mums kādreiz visi būtu. Tā esmu pa prezidentu Andrija Vispienesē. Ļoti labi. Atkal kafijas banka atbalsta prezidentu. Jā, un kafijas pienesē. Uz jūs tagad, Aldi. Atvanojot jūs prezidentu kungs. Labi, Andrija, tad nesmu. Jā. Tikai vienīgai var teikt, prezidenti, jūs esat. Jā. Ok. Ejam tālāk. Vecāki vai no sporta un nūdis ministrs. Bet tur arī nūdist ir. Šitas Edgars Šosts ir malas. Sporta un nūdist ministrs. Jūs tiek saprotiet, jā. Tagad tu varēši man saukt par sporta un nūdist ministri. Atgādinu, ka pārējās idejas varētu palasīt tur tajos X platformā, bet man prieks, ka tauta novērtē, ka es cīnos ar to vecāļu problēmu, ko viņš ienes mums ievazājas. Bet mēs ar tevīm iesākam uz smuku bildi. Nekad nepiemi, nekad nestāšu. Mēs bijām kopā, Andri, vecāķos. Nav pierādījumi. Un, bet ar biksēm. Nu, jums ir piepies. Nevis nūdis mēs nebijām. Mēs nūdis vēļā nebijām. Ejam tālāk. Tēnku nagli, jā. Kādu jūs esat dzirdējuši lielāko tēnku par mums, sevi? Par mums, jā. Nu, kas ir? Kas zem Andris būs? Maskas lēpjoties, Gunds?
Andri, nu pastāsti par to gundu kaut ko. Es dzirdēju, ka tev tā balss bija līdzīga, bet vai tas tu bija, es nezinu. Smugot patiesības stundi, tagad gribat grēks un... Nu kaut kā pārā no tā skapja? Nu kā pārā? Nu kā pārā? A, Brunis kas bija? Brunis un Gunts. Brunis bija radinieks Guntim. Ā, viņi, jā? Kur viņi, ko viņi dar tagad? Ko viņi dar? Viņam ir viena no lielākajām pensijām Latvijā. Viņi braukā pa Baliju, Šmaliju un visu kaut kur citur. Un stulu Brunā, jā? Nav, paldies tam vecāķos. Un Rīgas Dinamo bija daugšā, jā? Jā, viņa, jā, kam sezona būs jauns, jā, jauns projekts. Jā, skaidrs. Jā, būs, viens ir izpildirektors, otrs ir vienkārši tehniskais. Labi, ejam tālāk. Bet, labi, ejam tālāk. Ka ģenerālis neesot varējis turēt līdz Sabonim un pievē... kabats, tā bija? Atbildi? Nē, tā nav. Nu, kā pārā no skapja arī tu? Vajag jau vēl trāpīt te kabatā. Kad es baigi maz vēmi, ja, tā kā man... Labi turēji? Jā, nu, ja es nebūtu turējis, tad diez vai es tur būtu spēlējis. Patiesība tā. Jā, tā ir patiesība. Jā, ok. Mārtins, ka elektro... Koks nav vienīgais, ko ir lietojuši 80 basketbolu. Tu vispār zini šito te elektrokoku. Nu, kas ir? Ja jūs būtu klausījušies mūsu podcasts, mums bija ar šeit viens saruna, kurā mēs runājam, ko mūsu laikā kāds bija dopings? Nu. Elektrokoks. Un tagad visi paņēma Google'ā un ieguglēja elektrokoks. Kas tas ir? Tas ir nu, uz zālēm pamatots tāds... Šķidrumiņš. Šķidrumiņš, kas dod enerģiju. Un viss panesās pa elektrokoku. Un es iznāstīšu, kāpēc tas bija interesanti. No. Tāpēc, ka mēs savā laikā pirms mača vienmēr to elektroku paņēmām. Un, kad nācām ārā uz laukumu, viss domāja, ka mēs pāliesam. Jo tā smaķeli tāda smagā. Un tas elektrokoks, redz, Martinam iepatikās. Un tāpēc, SRS ir no tēmā, klasika. Jā, tā ir SRS klasika. Sarp citu iegooglējiet un daudz grib sākt mēģināt. Jā, tā kā. Garšīgs? Jā. Nu, smirdīgs tik. Liet bučoties nenāc. O, šit. Okay. Mēs esam vienā tā. Nu, bikses mums. Es vispār godīgi saku. Es gribētu izlabot, jo tu mums ir delfīniņi. Klausies, iedomājies, mēs ap guļam un mums pakaļ taisnē. Es neiedomāju. Ne. Tajos vecāķos nūdis pludmalē. Es to nevaru iedomāt. Nūdis tos, ne, tur nevaru uzsākt. Andri, mēs neesam tetovēšanas fani, ja? Man nav neviens. Man arī nav neviens. Tā kā, nu, saistībā. Man arī nav neviens. Kāpēc? Tāpēc, ka jums nav. Šis bija... Šis jau bija team building. Jā, team, jo, es novērtēju. Bruni, nekādu tetovēm nebūs. Kā tu gribētu? Nu, tā, ka jūs uzliksiet tauriņu, tad es arī uzlikšu tauriņu. Ar 250. 250 tauriņu. 250, nevis nokrās, bet 250 tauriņu. Un pēc tam man nagalu pakaļā. Jā, zelta. Es gribētu... Labi, pie fanu nagas izstāstīšu, jā. Ejam tālāk. Naudas nagala. Bet tā, kā, man nav nekad bijis, tā kā man, es īstā nezinu vienu tēnku pa jums, bet man vienmēr visi, kad kaut kāds cilvēks, ko es ilgu laikā satikus, un tā, kad es viņu satieku, un viņi man paprast, kā es tur naglās tiku, un ir tikai divi jautājumi parasti. Viens jautājums ir, vai Andris tiešām ir tik smugs dzīvē? Jā, vajag smugs. Un vai Valdis tiešām ir tik traks dzīvē? Protams, ka es uz abiem atbildu, nu jā. Nu redzi. Kurš tad sunim asti cels? Es tāpēc esam cik nemaksā. Nu tur bišķiņ jājā. Andri, pa smukumu jau nemaksā. To novērtē. Un pa trakumu? To novērtē, pa trakumu maksā. Pa trakumu tevi sekotāji, jo tu esi trakāks, jo vairāk seko tev. Tiksim pie fara naglas atgādi. Jā, nu reku. Naudas nagla. Nu, man beidzot ir priekšējvīts kaut. Ja Evita vinētu loterijā 1 000 000 eiro, tad ko jūs ieteiktu viņai iegādāties? Nu, sāksim. Sāksim. Lai jebkurš projekts veiksmīgi pastātu, attīstītos, tajā ir jāiegulda, tāpēc noteikti iesaku nelielu naglu runu. Gudri. Starp citu, pasties, ka Krievijā nagls nevar atnopirkt. Man jau pamati ir ielikt. Jā, mums bija lūda, kurā ķieģeļa staisīja, kāpēc nevarētu būt nagla. Nu, mūžam garantēts raidījums. Mēs tu būtu naglas kundze. Nu, paskaties. Opa, žigsīts! Žigulu aizdeču savu... Tāds arī ir žigulīt. Ļoti labi. Šis ir ļoti labs. Ļoti labs. Šito es izdarītu arī, ja nebūtu miljona. Jā? Jā. Samatamies. Mierīgi. Samatamies, jā. Kāpēc ne?
Nu, lai ikonas iepirkumu maisu. Šis ir smilgo mērtais ēzels. Klausies, Jūgles barons. Ko viņš bija domājis ar vārdu ēzeli? Muģi, vai nu kaut kādu tiešām... Tev ir vajadzīgs ēzels. Vai nu kaut kādu tiešām ēzeli četrkārtēm, vai vienkārši vīrieši, ko reklāmi varētu saukt par ēzeli? Atbildes jautājumu, tev ir vajadzīgs ēzels? Nē. Ēzels noteikti man nav vajadzīgs. Es tev paskaidrošu, kas tu domā. Es kā vīrieti saprotu. Ēzels tas ir no zirga dzimta, ja? Zirgs tas ir arī mustangs. Mustanga mašina tev. Es jau viņš ātri pārgāju. O, Andri, bet tu esi ēzels, vai ne? Kad vajag, tad es... man nav ar to problēmu. Jā, dzirdējot meitenes, viņš ir ēzelis. Sakojiet viņam līdzi. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem domās un darbos. O, cik skaisti, bet vai varētu lūdzu drūstiņu ātrāk? Skaista spēle. William Hill LV. Kā nagla pakaļā. Jautājums. Kādam Hollywoods aktierim Andris varētu līdzināties? šo naglu speciāli neskatījos. Ja? Nu, devai, sāksim. Andris Vēzels! Tas esi tu! Andris, divi 500. Raidījumā izmisuši. Gredzēna pavēlnieks, jā. Tu esi vecais. Kāda starpība? Nauri, respekt. Šī tu esi nebija. O! Bet ir arī. Es varētu. Tu to zināji? Tur liep pie manis. Tā nav nekāda seksīgā nāk. Es nebiju gatavs šo te... Nē, ar respektu. Viņam vispār nav ko teikt. Andri, tu nepaliks iedomīgs tagad? Es paliks uz iedomīgs. Es paliks. Labās bija. Jā, šīs ļoti labi. Cepur, nu. Bruns lūnas atkal. Mani uz Buļavūda. Welcome to Buļavūda. Ļoti labi. Paldies par šo te. Es atzīšu, ka ļoti asprātīgi. Mēs vēl cilvēki malači mums. Tie, kas raksta. Ir Bollywooda un Buļavūda. Es tikai Bollywooda. Bollywoodā, iespējams, Bollywoodā, Indijā, iespējams, netikt. Jā, tur jāatzīja. Tur smuki vīrieši. Zini, kas ir tie, kas ir... Nu, tad tā kā tu esi smuks, bet īsti nedarētu. Bet tad, kad tu atlaiž tu vēderiņu. Vaigi, jā? Jūs, jā, tāds tad uzreiz būtu. Tad uzreiz tu būtu baigi. Pēc desmit gadiem. Jā, jo vienu gadījumā tev noiet kaut kas šķībi tavā dzīvē un atlaižās. Tad mēs varētu... Kuļi man noiet šķībi tev. O, tieši tā, beidzot, kad tu bija. Kuļi. Beidzot. Kaut kad tu jānosiet. Ilgi gaidē, jau no kājā. Es nezinu, kā šo raidījumu samontēs. Pa kafijai. Jā, pa kafijai. Kā šo raidījumu samontēs daži. Tu tā skatījies, man tā bezdomīgi. Labi, ejam tālāk. Fanu nagla. O, nu mēs ejam pie pēdējām divām. Tad tu kādu no mums satiks pirtī, ko tu uzprasītu? Mēs pa faniem vēl pēc tam parunāsim. Jā, man ir par faniem stāsts, jā. Vai nevarētu piesakties sintetiņā? Tas ir labs. Jūgles barons te mums. Barons, es zinu. Spridzīt. Tas tā nākot vecāķu pirds. Tā ir normāli tautiskā. Es teicu, man būtu Latgales tumšajā turētī. Es esmu iesvīdus. Kur ej? Šis labs. Šitas ir malats. Nav tas labrāt, kur ir jēgvis. Trīs jautājumus zīmes. Vai pirti esat tik labi cilvēki viens uz skatu? Tik labi, cik viens uz skatu uz otras zālē. Nu, Andri. Nu, uzaiciniet. Uzaiciniet. Jā, tad redzēs. Tā, Dani, jā? Ļoti labi. Es uzreiz par Evitu. Jā, Evita bija baigi labi. Evita, tev pa faniem parunāsim. Par ko pirti runājāt? Par Evitu. Jā. Nē, parunāsim par faniem vispār. Kas ir mūsu fani? Ot, Andris daudz braukā, daudz tiekās ar cilvēkiem, es arī savu stāstu pastāstīšu, un tu arī kaut ko pastāstīsi. Tātad, kas ir mūsu fani? Pirmkārt, tieši vakar vadīju lielu jubilēju, man pienāca klāt sievieti un teica, ka grib pateikt paldies par raidījumu. Es domāju, nu tur būs mani jagrākie seriāli dzīvītas par Būro ģenerāļu naglām. Es tā kā pārklausījos tiešām, es zinu, ka viņi arī skatās šobrīd, viņi ādažos, trenējās agrāk tenisu kopā ar, kad tu nāci Ānu Ves uz tenisu. Es vairākas es gribu pienākt klāt un Valdim pateikt paldies, bet sakautrējos. Nu, vakar viņai nebija variantes, es uzkrēju viņai virsū.
Un, bet tu uzskrien, es nē. Tā bija metafora. Un, jā, un es teicu, ka baigais liels prieks, ka arī nu, ka ir tās sievietes, kas skatās, jo jūs esat tik maz mums, kas skatās. Tā kā, pirmkārt, tas bija forši patīkami, ka pienāk dāma, bet otrais mans jaudīgākais stāsts ir, es stāvu krustojumā, tepat netālu, piebrauc blaks un liels mēlns Mercedes, nolaižās loks, un tur tāds džeks pie stūras un tāds. Man te brīdī paskaidu visu dzīvi garā. Tu domāji, nu to viņš šaus vai ko? Es kaut ko šaut, viņš no atskateņa, jau es jau saļim. Es domāju, nu tā, nu ir au fiderzēni. Un tad viņš tā, naglas, oh! Un aizbrauc! Es te brīdī domāju, man otrā dzimšanas diena. Tā kā mūs skatās no dāmām līdz, oh! Tad tie man mazie stāsti, bet patiesībā tie stāsti vairāk. Evita? Nē, Valdis, tās tu... Tev uzsaucot dzēriens bārā, es dzirdēju. Jā, gadās. Un par to es baigu mūsu. Nu kā tev vispār, tu jau mūsu tāds, es kā saku, nu, atsvaidzinoši mūsu... Atsvaidzinājumi bišķiņ mūsu... 250 sasmakušam dienām. Jā. Kristā gabalīt. Nu kā tu uzņem visu to no fandiem? Nu man jau nav nekāda baigā dinamika. Jā, nē, nu pirmie bija pārsteigumi. Pirmais rādījums bija ļoti liels pārsteigums. Protams, man kaut kāds pat Amerikas atrakstīja. Bet kopumā man, mums jau tā latviešu tauta tāda, viņi varbūt skatās, jā, varbūt tur vēro, un es nevaru saprast, kāpēc viņi tā skatās un vēro, bet nu tāda baigie stāsti man nav. Man baigie stāsti nav, tāpēc, ka es domāju, es jau tāds vēl zaļš kurts. Aizies uz vecāju pludmalu, uzreiz būs stāsti. Jā. Nu, Baldiņ, pastāsti, kādi tev fani ir. Nu, jā. Pa faniem ir kā? Andri, atceries... Es uzreiz uzliek skatīties, neko nezinu. Nē. Tad, kad mēs sākām veidot šīs ģenerāļu buļu nagals, ja, Andri, kāda mums bija galvenais moto? Būt skaidrā. Būt skaidrā. Tas, ka mums ir jāizklaidē mūsu fani. Ar jēgu. Jā, ar jēgu. Tas nekad, nekad nav sanāts. Pirmkārt, lai tā būtu informācija. Jā. Otrkārt, lai par to varētu pasmieties. Jā. Ne tikai par to gadījumu, bet arī par mums pašiem. Jā, mēs to atļaujam. Jā, un trešais ir, kad mēs esam atklāti, nu, Mēs atklāti esam ar jums viens uz vienu. Mēs nebēgam prom aiz skatūs. Kad? Mēs vot ar tautas nagals palīdzību cenšamies arī, kā teikt, uzzināt, ko jūs domājat ar pa mums. Jā, jo mums ir sauklis, kad mēs beidzam raidījumu, mēs ar Valdi kopā nostājamies un dzirdam, mīlu mazo lulu, saproju par tevi vienu, jo šai naktī lulu. Jā, patiesībā, nē, te es piekrītu un liels paldies, jo galā jau, ja mēs varam runāt par faniem, tad, nu, Jūsu dēļ, kā es jau tā teicu, mēs to darām, un mums ir prieks, ka mums ir tie kritizētā, jo bez jums mēs nekur netiktu. No, figi, jūs uzvaidzīgi. Bet nē. Forši, man patīk. Man patīk tas, ka dabujam iekšās, un mēs, protams, par sev pasmieties. Sāpīgi tas ir. Valda, tev jau arī, nu, ja man būtu jāpagriež apkārt 250 raidījumu, jāizvēlās kāds cits, paldies Dievam, zinu, ko es izvēlētos. No. Tevi. Andri, buči būs vēlāk. Nē, es pārdomāšu, varbūt ne tevi. arī fans. Jā. Tā kā paldies, nu ko? Nē, faniem, paldies faniem visiem, kuri mūs skatās, klausās, ļoti daudz klausās mūsu mašīnās, tāpēc, ka nu, tā tehnoloģija, starp citu, atļauj tagad to visu darīt. Un es arī satieku sporta zālē, satieku uz ielas, satieku, teiksim, veikalos vienalga un viss pienāk. Mēs nerunājam par to, kā par basketbola lietām. Mēs runājam par ģenerāļu un buļņu. Jā, un man ir lūgums, ka neliesiet mūsu skolas programmā. Anda Čakša lūdzu nedara to. Labi, viss. Paldies faniem. Paldies faniem. Un jums arī fan nagals special bija. Jā. Un pēdējais ir tautas nagla. Šajā raidījumā pēdējais kopā, ne? Jā. Nu ko? Ģenerāļu un buļa naglas 250. Jubilejas epizode jau ir klāt. A, kāpēc man šis jāls ir? Tāpēc, ka mēs nevaram nolasīt vēl Valdi. Tātad 250. Raidījums ir klāt. Ko jūs novēlētu redzēt 500. Epizodē? Mums tik tā vēl jāizvalk. Mēs saskatām, ja 4 gadi tie ir zeltos, nav problēma. Es apsolu. Tu izliks ārā? Tu izliks ārā? Kas tā bija? Mums tu viņus nokrāsos un izliks ārā? Mums olas ir regulāri šeit. Piemēram, Mevita apsolīja veselu gadu rolām dzīvot. Jā. Tagad klasies viņš čekt uz to ir panesušies. Man būs vienu gadu un pēc tam 4 gadiem. Bet būs zelta olas mums uz 500. Obligāti. Bet īsts, no, kuras nevar sasist. Ā, es biju domājis, ka jūs ējās. Zikā, viss tik domā par tām mūsējām. Zikā, tautā saka, sūts jautājums. Būs. Ejam tālāk.
Abus jūs starp divām dāmām. Jā, Evi, nu tad tev jāsameklē kā dāma. Tas ir pastīgi. Būs kā dāma tev. Nu es vienkārši, man tās misijas ir tā kā māca tereiz lomā. Mūķenis, sanesīs. Sanesīs mūķenis. Kāda vajag lielāka, mazāk, garāk? Tur amantas ir tik daudz mūķenis. Nu tā kā mierīgi. Tur mūķenis. Tā kā vajag, vajag cik vajag? Divas, trīs, vienu. Tur ir kāda meitene gatava pieslēgties? Tev mēs būs. Kam pieslēgties? Elektrokokam. Andri, bet ja tam vajag, jā, es gatavs. Būs zelta četri. Tu domājaties, jūs tā kā baroni sēdēsiet. Divreiz divu. Jā. Mums būs divreiz divu. Padomā, ko mēs tagad, runājam. Tagad viens uz divu. A, tagad, divus tagad divu. Tu padomā, būs zelta olas un mūķenis. Nu, kas labāks varbūt? Ne? Mūķenis? Jā. Ok, mums vēl ir kaut kas. Mainīties lomās, viens otru notēlt visu. Starp citu šitai labs. Šis būtu interesants. Jā. Nu, tad jau būtu bišķiņ jāpalas vairāk sportcentrs. Kom? Un es zinu, kādu vārdu es sākšu raidījumu. Esiet sveicināti žurgu... Žurneļupi. Ok, o, vēl ir. Abus ar kārtīgām mūsām, kā Valim kādreiz. Jā, un nokrāsot melnes. Nu, es jau centos šo. Jā. Tu jau mums tas melnēs, jā. Dūzes. Jā, melnam bruņinekam jābūt, jābūt Latvijas plēsis un speedwall. Jā, Brunis Lūnis mums gandrīz vai katrā ir ticis mums topā iekšā. Nē, bet es atgādinu, palasiet šī cilvēka X platforma, tur ir visādas atbildes, mēs jau visu nevaram ielikt. Jā, tur ir jā, nu, nepieklājīgās, pieklājīgās, visādas tur, jā. Pēzeļiem un par visu, ko tik. Jā, nu ko, katrā ziņā, nu, Valdi, parasti es te meklēju bumbiņas, kuras mēs dodam, jā. Nu, ko tad tu tagad ņems ārā? Es vilkšu ārā. Šis ir kaut kas jautrīgs, tad mēs to jums parādīsim. Tā ir mūsu jubilejas kūka. Es novēlu visiem raidījumiem un epizodiem izdzīvot līdz 250, un lai jums visiem būtu šāds te gardumiņš. Jūs tagad redzēsiet arī, tā teikt, POV, kā saka kino. POV. Tur saucās viņš tur. Opa! Tadā! Andri, ja tev būtu pirmais grieziens, kur tu, ko jā. Tu griezt? Es griezt pa ko labi. Ko tu apēst? Es griezt pa labi. Bet tur olas nav, kur griezt. Jā. Ko tu apēst vispirms? Valdi! Viņa man galva! Valdi, ko tu vispirms apēst? Časā! Es to šitās naglas. Ā, tās naglas. Ok. Lai Andris dzīvo. Klausies, nu... Kamēr Valdi, tikmēr es atstādēju reklāmu kafijas bankai. Nu, ko paldies. Kafijas banku mēs iedzeram mūsu vakal muti izkalto sevi. Čau. Andrīti. Nāc apakaļ studijas. Tā, nu, dažas vārdas par nākotni. Par nākotni, jā, mums ir mazs ieskats nākotnē, un tas ir sekojošs kāds. Nu, sākt ar 500. Jo. Kaut kad tik līdz 500. Kaut kad, jā. Mēs paskatījām 254 gadi kopā. Es domāju, ka būtu baigi labi, ja kāds varētu uztaisīt bildi mūsu tūkstošajā. Tu būsi tāds nolds balvu. Nē, jā, būs vispār tur varbūt ratiņkrēslā ievedīs. Var bet tas jau nav tik jau, kas ir vedēji 5, 6 nē, gadi. 4, tas nav nekas. 5 gadi reiz 3, nu vēl 3 klāt. 15. 15. Nu nekāda nu, vaina. Traka. Nu tak nav nekāda vaina. Es jau redzu, ka jūs tur plūtmalē abi vecāki sēžat un filmēties. Ne? Nedod nu, Dievs. Nu labi, joksim. Zin, kā liekas, ka 250 jau ir daudz, bet 1000 tas ir vispār nepadnesa. Ja Leonardo DiCaprio, lai dabūtu Oskaru, iegāja Lācī, es negribētu izturēt šo tevi. Man labi, prieks tev redzēt. Diemžāv narītēs. Diemžāv narītēs. Evit, mēs esam iedzēt, lai viņš spāk. Starp citu, ja atgādinu, ka mēs esam brīvi, var sūtīt reklāmu. Un mēs varam reklamēt jebko. Mums nav ierobežojumi. Ir cenzūra. Atā. Labu reklāmu. Čau. Čau. Juhu. Paldies. Tu jau arī velcies mums. Es jau tā. Velkos, jā. Tavai. 3, 4. Nājos! Savarbībā ar William Hill. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticis. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabeidies malā.
kopā par skaistu spēli. William Hill LV.